Labrīt jums šajā pirmdienas rītā. Šodien mēs apskatīsim pirmo daļu no 44. psalma, un es nolasīšu pirmos 9 pantus. Dziedātāji vadonim no Korahīta dziesmam. Dievs paši savam ausīm mēs esam dzirdējuši. Mūsu tēvi to ir pauduši. Lielus darbus tu esi darījis. Viņa dienās, sendienās ar pašu roku. Svešas ciltis tu esi padzinis, bet viņus dēstīs to vietā. Tautis esi sagrāvis, bet viņiem licis izplēsties. Un nevis ar savu zobeni tie iekaroja zemi. Nedz viņa elkonis tiem bija par palīgu. Nē, bet tava labā roka. Tavs elkonis un tava vaiga gaisma. Tāpēc, ka tu viņus mīlēji. Tu esi mans valdnieks, ak Dievs. Tas, kas sūta palīdzību Jākabam. Ar tevi mēs satriecam ienaidniekus, tava vārda spēkā saminam tos, kas stājās mums pretīm. Nē, es savu cerību nelieku savu stopu, nedz mans zobens ir tas, kas man palīdz. Bet tu mūs izglābi no mūsu ienaidniekiem, un kas mūs ienīs, tos tu liec kaunā. Par Dievu mēs liksmojam vienmēr, un tavam vārdam pateicamies mūžīgi. Šis psalms piemin senās dienas, piemin, ko Dievs ir iepriekš darījis, un ir labi to darīt, jo, kad mēs atskatāmies Dieva vārdā un redzam, kā viņš ir rīkojies iepriekš, tad mēs zinām arī, kā viņš rīkosies uz priekš, jo Dievs nemainās, viņa vārds nemainās. Par Jēzu Kristu ir teicis, Jēzus ir tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Pie viņa nav pārgrozības ēnas, un tādēļ mēs varam pilnīgi uz viņu paļauties. Un zināt, ja mēs viņu mīlam, viņš satrauc mūsu ienaidnieks, viņš sagrauj tos. Mēs neliekam savu cerību ne uz savu fizisko spēku, arī ne uz savu gudrību. Bet mēs savu cerību liekam uz Dieva vien, uz viņa vārdu vien, zinādam, ka viņš ir tas, kas dod mums uzvaru. Viņš ir tas, kas mums palīdz. Viņš ir mūsu stiprā pils. Ar viņu mēs uzvaram. Viņā ir dzīvība. Par to, lai pateicies viņam sākot šo jauno darbības nedēļu, un apzināsimies, ka mēs paši savā spēkā nenieka nespējam. Bet ar viņu mēs spējam visu, kā Pāvils teicis, visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipru. Un tas spēks ir Dievs svētais gars, kas mājo ticīgo cilvēku sirdī. Izlūksimies tagad viņa svētību pār šo dienu. Dargais, mīļais, debes tās, paldies par nakts mieru, par vēl vienu pavadīt nedēļas nogalu tavā žēlistībā. Paldies par tavu mīlestību, kas ir grīts, ir jauna. Paldies par šo psalmu, kas māca mums atskatīties un pārskatīt, ko tu esi iepriekš darījis. Un atgādinās mums, ko tu darīsi arī šodien priekš mums, jo tu nemainies. Kā psalmis rakstīja, mēs savu cerību neliekam ne uz savu spēku, ne uz savu stopu, bet tik vien uz tava elkonu, uz tavu roku, tavu vareno roku. Tavu roku, kas augšam cēlījies no mirušiem. Tavu roku, kas arī reiz mūs cels augšā. Uz tevi, kungs, mēs liekam savu cerību. Mēs apliecinam no jaunu ticību uz tevi. Mēs pateicamies par tavu žēlistību, kas ir grīts, ir jauna. Un mēs izlūdzamies tavu svētību pār šo dienu. Mēs lūdzam, kungs, lai tu ņem mūs pie rokas un lai tu mūs vadi. Un lai mēs vienmēr apzinātos, ka pie tevis nav ne pārmaiņas, ne pārgrozības ēnas, ka tu esi tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Paldies, ka varam uz tevi paļauties. Mēs izlūdzamies tavu žēlistību par kādu, kas vēl tevi nepazīst. Lai šī būtu, kungs, tā diena, ka kāds sirds atgriežas tev. Lai šī būtu tā diena, kungs, ka nāk tā apziņa, ka tikai tevī ir dzīvība. Mēs aizlūdzam un izlūdzamies, kungs, tavu žēlistību par katru. Kam ir kādu pārbaudījumu šodien, mēs lūdzam, kungs, lai tu uzliet savu roku, lai tu vadi, svētī, stiprini un nomierini. Mēs visi nododam tev. Mēs izlūdzamies, kungs, savu svētību pāri katru, kas iet darbā šodien. Mēs izlūdzamies tev svētību pār mūsu valdību. Mēs lūdzam, lai dod viņam gudrību, palīdz viņam pieņemt labus lēmumus, pareizus lēmumus, dāvā mieru. Tagad uzklaus, kungs, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība,
Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstības, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, miļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies ar Dieva palīgas, ceru, ka tas būs rītdien.